Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Jeremijas grāmatā 14. nodaļā no 7. līdz 10. un no 19. līdz 22. pantam. Kaut mūsu vainas mūs apsūdz, Kungs, dari jau to savu vārdu dēļ, jo liela ir mūsu atkrišana pret Tevi. Mēs grēkojuši. Izvēli cerību un pārēju. Kādēļ Tev nelaimes brīdī būt kā svešiniekam šajā zemē un kā ceļniekam, kas iepriežas pārmačā? Kādēļ Tev būt kā pakupušam vīram, kā spēka vīram, kas palīdzēt nevar? Kungs, Tu esi pie mums. Mēs Tavā vārdā saukt nepamet. Tā saka Kungs par šo tautu. Tiek vainu un nepratās pievaldīt savas kājas, un Kungs tos vairs negrib. Tagad viņš atcerēsies to vainas un piemēries viņu grēkus. Vai tu mestiem pameti jūdu, vai cilvēm tavai dvēselēm negribusies? Kādēļ tu sapriec mums un mums nav dziedināšana? Mēs ilgojāmies pēc miera, bet laba nav, un pēc dziedēšanas laika, bet redz šaušanas. Mēs zinām, Kungs, savu ļaunumu un mūsu tēvu vainas, jo pret Tevi mēs grēkojuši. Neatmet mūs savu vārdu dēļ, neapzaimo savu godu krēslu, atceries, nelauz ar mums derību. Vai starp tautu elkiem ir tāda, kas dod lietu, un vai debesis dos lietas, vai ne tu esi mūsu Kungs Dievs? Mēs ceram uz Tevi, jo Tu esi, kas visu to dod. Tie ir svētu rakstu vārdi. Katrs cilvēks agri vai vēlu piedzīvo un ir spiests iet cauri dažādām krīzes situācijām. Un katrs no mums visnotaļ automātiski meklē dažādus veidus, kā attiecīgās problēmas risināt. Lai gan jāsaka, ka krīze nav tikai noteiktu problēmu kopums. Ja problēmas vēl var atrisināt arī ar esošo, līdz šim pielietoto paņēmienu palīdzību, tad krīzes gadījumā ar vecajiem, ierastajiem instrumentiem vairs nepietiek. Kaut kas dzīvē ir salūzis tik pamatīgi, ka nekāda pielabošana, atsevišķu detaļu nomainīšana, vairs neko neietekmē. Laiks tikai iet, spēks un enerģija tiek tērēt, taču pūliņi izskatās bezjēdzīgi. Kopējā situācija neuzlabojas. Varētu sacīt, krīze ir tad, kad mūsu līdzinējie priekšstati par lietu kārtību ir pilnībā sabrukuši. Kad nekas no iepriekš zināmā un līdz šim puslīdz veiksmīgi pielietotā vairs nedarbojas. Lūk, tieši tādās reizēs mūs pārņem bezpalīdzības un līdz ar to arī brīžiem izmisuma un bezcerības izjūta. Šādas krīzes var skart mūsu veselību, attiecības, sociāli-ekonomisko stāvokli un, protams, arī garīgo dzīvi. Krīzei gan ir iespējams iziet cauri un nonākt otrā pusē, jā, nedaudz gudrākiem, pieredzējušākiem un līdz ar to arī nobriedušākiem. Taču kas ir tie soļi? Kas ir tie ceļa posmi, bez kuriem nevaram iztikt, ja vēlamies kārtējo krīzi
pārvarēt un izdzīvot. Manuprāt, dažas lietas būtu pieminēšanas vērtas. Un patiesībā tās visas mēs atrodam šeit, šajā Jeremijas grāmatas fragmentā. Pirmkārt, reizi un par visām reizēm saprast un vienmēr atcerēties, ka jebkam, ko mēs šajā pasaulē darām, agri vai vēlu, ir kādas sekas, kāds rezultāts. Tam, ko domājam, runājam vai darām. Vai arī otrādi, arī tam, par ko neaizdomājāmies, ko nepateicām vai ko neizdarījām. Respektīvi, mēs dzīvojam tādā pasaulē, kurā viss ļoti dažādos veidos savā starpā ir cieši saistīts. Mēs pat varētu vienkārši nostāties kādā vietā un nedarīt neko, bet pati šī mūsu atrašanās tieši tajā vietā agri vai vēlu atstās savu iespaidu uz realitāti un radīs noteikti sekas. Piemēram, mēs zinām dažādi autoritāri režīmi, nevēlēdamies ļaut saviem iedzīvotājiem ietekmēt pastāvošo varu, mēdz aizliegt viņiem paust savu negatīvo viedokli. Sākotnēji cilvēkiem neļauj pulcēties lielos baros, neļauj izkliegt viņiem dažādus saukļus, piketēt ar plakātiem rokās. Tad cilvēki izdomā citas protesta formas. Piemēram, vienkārši aizlīmē sev muti, vai piesprauž pie drēbes kādu atšķirības zīmi, un vienkārši stāv. Stāv kādas valsts iestādes tūmā, piemēram. Un pat arī tas nepatīk un ietekmē situāciju. Un ja režīms citādi domājošos principā uzskatīs par apdraudējumu, tad mēs zinām, viss beigsies ar to, ka jebkura, kaut 3, 4, pat 1 cilvēku stāvēšanu uz ielas jau tiks uzskatīt par apdraudējumu. Tas ir līdzīgi kā padomju laikos. Varbūt kādi vēl atcerās, kā tas bija, kad kristīgā ticība tika uzskatīta par nevēlamu parādību. Oficiālās ideoloģijas acīs ticība bija vienkārši māņticība. Tāds savu laiku pārdzīvojas relikts no aizvēstures, kas tikai kavē padomju cilvēku izaugsmi pretī komunismam. Un līdz ar to kristīgās baznīcas darbība tika ierobežota cik vien iespējams. Rezultātā daudzi kristīgi cilvēki, lai ikdienā varētu parunāties par sev svarīgiem jautājumiem, mēdza sanākt kopā, kādā dzīvoklī vai kādā mājā, ar iegānstu, ka kādam no attiecīgās kompānijas tiek svinēta vārda diena vai dzimšanas diena. Tik lielas bija bailes no cilvēku pulcēšanās. Ar tādām aizdomām ikviena cilvēka rīcība vai kopā sanākšana tika uzlūkota. Un tas ir tādēļ, ka tāda ir šī pasaule. Jebkas, kas eksistē, agri vai vēlu atstāj savu nospiedumu, ietekmē apkārt esošo. Jautājums ir tikai par šīs ietekmes kvalitāti. Šī pati atziņa par cēloņu seku likumsakarību, tikai tādā reliģiskā valodā, ir izteikta arī šajā Jeremijas grāmatas fragmentā, kur izredzētās tautas lūkšanas vidū piepeši ieskanas paša Dieva balss. Tā pēkšņi un negaidīti. Tā saka kungs par šo tautu. Tie klaiņoja un nepratās pievaldīt savas kājas. Un kungs tos vairs negrib. Tagad viņš atcerēsies to vainas un piemeklēs viņu grēkus.
jā, jebkurai rīcībai. Vēl jo vairāk destruktīvai, āgri vai vēlu ir sekas. Un droši vien, viena liela daļa krīžu varētu iet secen, varētu vispār nenotikt, ja mēs biežāk aizdomātos par šo vienkāršo patiesību, par savas rīcības iespējamām sekām. Tas gan nenozīmē, ka mums tagad vajadzētu sākt fantazēt un mēģināt iedomāties visus iespējamos scenārijus, kas tik viss slikts varētu manas rīcības rezultātā notikt. Tad jau būtu bail pat pakustēties, pat vispār elpot. Protams, tā nē. Īstenībā mēs jau itin bieži pietiekami labi zinām, ka tas, kā rīkojamies, nu ne pie kā laba nenovedīs. Varbūt mēs vēl nezinām tieši kā un precīzi, bet ļoti labi saprotam, ka spēlējamies ar uguni. Tikai kaut kā naivi un muļķīgi ceram, ka var jau būt, ka nekas nenotiks, ka nebūs jau tik traki. Un kādu brīdi arī šķietam nekas nenotiek. Nenotiek patiesībā tādēļ, ka realitāte turpina uzņemt, akumulēt mūsu domas, mūsu vārdus, mūsu darbus. Līdz vienā brīdī tas vadzis tomēr ir pilns un lūst. Un izrādās, ka vainas un grēki tomēr tiek piemeklēti. Jo ātrāk mēs līdz šai atziņai nonāksim, jo veiksmīgāk spēsim tikt galā ar dzīves krīzēm. Vienu daļu no tām pat vispār nepiedzīvosim. Taču tas jau būtu pārāk skaisti. Tas būtu tā pārāk labi, ja mēs tiešām tā spētu katru reizi aizdomāties par savas rīcības sekām un īstajā brīdī, to stopkrānu noraut un savu destruktīvo rīcību pārtraukt, tādējādi novēršot nepatīkamo seku iestāšanos. Reālajā dzīvē lielākoties tā nenotiek. Reālajā dzīvē mēs esam viegprātīgi, dažkārt lētecīgi, pavirši, nu, varbūt dažkārt pat ļauni kaut kur. Bet nereti vienkārši nespējīgi tikt galā ar kādiem impulsiem sevī, kas izprovocē mūs uz kādu aplam rīcību. Un skat, negatīvās sekas tomēr iestājas. Un krīze vienā brīdī sākas. Ne jau, ka mēs tā apzināti to gribējām. Tā notika. Mēs ilgojāmies pēc miera, bet laba nav. Un pēc dziedēšanas laika, bet redzi, šaušalas. Ko darīt tālāk? Vai ir kāds jēgpilns solis, ko spert nākamo, lai radušos situāciju tomēr kaut kā risināt? Par laimi šāds solis ir. Bībeles valodā to varētu nosaukt par grēku nožēlu. Mūsdienīgāk izsakoties, tā būtu sevis tāda analīze, tāda godīga pašrefleksija par to, kas ir noticis, kādēļ tā ir noticis un kādā veidā tas ir saistīts ar mani. Ar manu rīcību, manu personību, manām iekšējām kvalitātēm. Pravieša Jeremijas pierakstītajā lūkšanā to var redzēt šo soli. Mēs zinām, kungs, savu ļaunumu un mūsu tēvu vainas. Liela ir mūsu atkrišana. Pret tevi mēs grēkojuši. Lūk, pietiekami godīgas pārdomas un visnotaļ precīzs novērojums.
tas, kādā situācijā esam nonākuši, var būt saistīts gan ar mūsu pašu iekšējām dvēseles deformācijām, gan tas var būt saistīts arī ar mūsu ģimenes mantojumu. Arī tā var būt, ka mēs pļaujam nevis pašu sēto, bet varbūt mūsu vecāku vai pat vecvecāku sēto. Nevelti bauslībā ir sastopams aizrādījums, ka tēvu grēki tiek piemeklēti līdz 3., 4. Augumam. Jā, daudzas savas aplamas un destruktīvas iezīmes mēs neapzinādamies un bez speciālas piepūles mēs vienkārši nododam saviem bērniem. Viņi tās ikdienā novēro, nokopē un pieņem par pietiekam labām, jo vecāki viņiem ir vienīgā pieejamā realitāte, kas nodrošina viņu eksistenci. Izauguši lieli, viņi turpina atražot savu vecāku vērtības, vecāku stereotipus un, protams, arī rīcības modeļus. Jā, paši pirmie, kas piedzīvo mūsu destruktīvās rīcības sekas, ir mūsu bērni. Un dažkārt tā no paudzes paudzē. Tādēļ brīžos, kad dzīvē sastopamies ar nopietnām krīzēm, viens no pirmajiem uzdevumiem būtu pajautāt sev, vai es apzinos savu ļaunumu, deformāciju un savu senču vainas mantojumu. Vai nojaušu, cik liela ir mana iespējamā atkrišana no Dieva, no tiem uzstādījumiem un principiem, kuru ievērošana būtu veicinājusi jēgpilnu un harmonisku dzīvi. Varbūt es esmu sen no šiem principiem atkritis, varbūt nekad neesmu tos zinājis. Un ja es nezinu atbildes uz šiem jautājumiem, ja nespēju uz šiem jautājumiem atbildēt, mans pienākums ir šīs atbildes meklēt, šīs atbildes atrast. Ja nē, ja es negribu saprast, ja es negribu meklēt šīs atbildes, tad krīzē var iestrēgt. Varbūt pat aiziet bojā. Protams, ka iespējamās atbildes var būt ļoti nepatīkamas un pat biedējošas. Mēģinot izprast, kāpēc ir notikusi un piedzīvot viena vai otra krīze, pamazām var atklāties kāda patiesība, kas kliedē līdzšinējos priekšstatus par savu raksturu, par savu bērnību, par saviem vecākiem. Tās visas var nebūt patīkamas patiesības. Taču tieši krīžu laikā un to pārvarēšanā ir nepieciešama šī drosme un izlēmība iedziļināties, saprast, rīkoties. Noliegums mēs zinām, noliegums krīzi nekad neatrisina. Tādā gadījumā viss vienkārši brūk līdz sabrūk un apstājas. Bez turpinājuma, bez nākotnes. Tā labā ziņa ir tā, ka savās krīzēs mēs neesam atstāti vieni. Pat ja arī brīžiem tā izskatās. Īstenībā ikvienam cilvēkam ir pieejams resurss iekšējai atjaunotnei. Un līdz ar to arī tai sekojošām ārējām pārmaiņām dzīvē. Šo resursu apzināties, būt atvērtam tā iedarbībai, ir nākamais solis krīžu pārvarēšanā. Tātad pirmais bija apzināties, ka ikvienai rīcībai ir sekas. Par to atcerēties. Otrais solis
nu tad, kad šīs sekas ir iestājušās un krīze ir klāt, mēģināt saprast, kāpēc, kas, kā es esmu tajā visā iesaistīts. Un trešais solis – šo iekšējo resursu. Tam būt atvērtam. Jo, redziet, es jau varu censties kaut kā savus rīcības sekas apzināties. Censties nebūt vieglprātīgs. Es pat varbūt varu saprast, kā tas tā gadījās, ka es nonācu sev nevēlamā situācijā. Taču reālās izmaiņas sekos tikai tad, ja es spēšu ieraudzīt, ka labāka nākotne ir iespējama. Un ka es kaut kādā veidā varēšu to piedzīvot. Runa, protams, ir par paļāvību uz Dievu. Trešais solis – paļāvību uz Dievu. Nepamet mūs. Mēs ceram uz Tevi, jo Tu esi, kas visu dod. Mēs redzam arī izredzētās tautas lūdzēji labi apzinās, ka krīzē, kurā viņi ir nonākuši, ja arī ir kādas pārmaiņu iespējas, tad tikai Dievs šo cilvēku acīm pagaidām vēl neredzamo potenciālu var atraisīt. Mēs vēl neko neredzam, bet mēs zinām, ja kāds kaut ko var šeit mainīt, tad tas ir viņš. Protams, tas būs iespējams vien tad, ja nebūs pārkāptas jau kādas galējās robežas, aiz kurām atpakaļ ceļa vairs nav. Šīs galējās robežas Bībele dēvē par brīdi, kad Dievs varētu laust derību no savas puses. Tas ir tas, no kā visvairāk baidījās izredzētās tautas lūdzēji, ka Dievs varētu laust derību no savas puses. Vai tu mestini pameti Jūdu, vai Cijāna tavai dvēselē noriebusies? Mēs zinām, kungs, savu ļaunumu un mūsu tēvu vainas, jo pret tevi mēs grēkojuši. Neatmet mūsu sava vārda dēļ, neapzaimo savu goda krēslu, atceries, nelauz ar mums derību. Kaut mūsu vainas mūs apsūdz, kungs, dari jau ko sava vārda dēļ. Nav vairs neviena argumenta, kā tikai paša Dieva vārds, kā tikai viņa paša reiz dotais apsolījums derību ievērot. Cilvēks no savas puses ir pārkāpis visas sarkanās līnijas. Un vienīgais, kas cilvēkam ir atlicis, ir šī diezgan izmisīgā paļāvība, ka Dievs tā nerīkosies no savas puses. Zīmīgi, ka šodienas Bībeles pārdomu teksts neko vairāk arī nepasaka. Tas nedod nekādus solījumus. Tas nedod nekādus iedrošinājumus. Šodienas pārdomu teksts vien rāda mums cilvēka atskārsmi par to, ka jā, jebkurai rīcībai ir sekas, ka pašam vien jāuzņemas atbildība par notikušo, un ka tādos brīžos atliek vien cerēt, ka Dievs nerīkosies tā, kā diemžēl ir rīkojies pats cilvēks. Garantiju nav. Taču izskatās, ka šis ir vienīgais ceļš, kas ved cauri krīzei un ļauj nonākt otrā pusē, puslīdz dzīvam. Un tieši tādos brīžos, ejot pa šo šauro ceļu, tieši tādos brīžos mēs tā īsti atskārstam, cik tomēr liela ir Dieva žēlastība un pacietība mūsu dzīvēs.
Āmen.